katru trešdienu pēc pulkstens 13. Klausieties raidījumu Melu kontrole. Raidījumu ietveros mēs kopā ar pieaicinātajiem viesiem, ekspertiem, Latvijas sabiedrības viedokļu līderiem, slavenībām, ietekmētājiem, dažādu sfēru pārstāvjiem. Centīsimies saprast, kas ir viltus ziņas un analītiski pētīsim reālus Latvijas un pasaules mēroga piemērus. Raidījumos diskutēsim par metodēm, ar kur palīdzību identificēt nepatiesās ziņas un meklēsim risinājumus, kā sabiedrībai patstāvīgi atklāt un apkarot melu izplatību mediju vidē. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Melu kontrole katru trešdienu pēc pulkstens 13. Melu kontrole. Projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Melu kontrole saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien, ar Zuma starpniecību mums pievienosies Baltijas mediju izcilības centra projektu vadītājs Jānis Siksnis. Labdien! Labdien! Jā, zinu, ka piekdien 15. būs liela konference ar nosaukumu Lielais pārmaiņu gads, ko tās nesīs. Varbūt ar to arī sāksim ar šo konference par ko? Jā, tiešām domāju, ka vārds lielais ir labs apzīmējums, ir liela interese par šo konferenci. Kāpēc tās nosaukums? Tāpēc, ka šis gads, 2021. gads, tiešām nāk ar tādām vēl nebijušām pārmaiņām Latvijas mediju nozarē. Galvenais ir tas, ka janvārī ir stājies spēkā jaunais likums par sabiedrisko mediju pārvaldību. Un tas nozīmē būtībā divas lietas, un tāpēc mums arī konferencē ir divas galvenās diskusijas. Pirmā ir par to, ka pēc šī likuma ir jāizveido jauna sabiedrisko mediju padome, kas turpmāk gādās tikai par sabiedrisko mediju, tātad Latvijas televīzijas, Latvijas radio un ziņu portāla LSM attīstību. Līdz šim par sabiedriskajiem, gan par komercmedijiem bija atbildīga Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome, jeb NEPL P. Viņu pāraudzībā, tad atcīm redzot, turpmāk paliks komercmediju. Un tad šī mēs ar diskusijas dalībniekiem diskutēsim, tad pēc kādiem principiem būtu jāmeklē jaunās padomes locekļi, kādi būs viņu jaunie uzdevumi. Ir skaidrs, ka viņiem ir uzdots pusgada laikā nākt ar plānu, kā apvienot Latvijas radio un Latvijas televīziju, veidot jaunu sabiedrisko mediju. Daudzi citi jautājumi, kas ir saistīti tieši ar sabiedrisko mediju attīstību, bet šis likums nozīmē pārmaiņas arī pārējiem mediju nozares dalībniekiem, jo tas paredz, ka ar jauno gadu sabiedriskie mediji ir izgājuši no reklāmas tirgus. Es domāju, ka tie, kuri skatās Latvijas televīziju, klausās Latvijas radio, būtu pamanījuši, ka tur vairs nav reklāmas. Doma bija tāda, ka visiem ienākumiem no reklāmas tajā brīdī, kad valsts ir apņēmusies vairāk finansējumu piešķirt sabiedriskiem medijiem, tātad reklāmas nav aiziet uz komerc sektoru. Tad, attiecīgi, mums otrā diskusija ir par to, vai komerc mediji tiešām jau jūt, kad viņu reklāmas ienākumu palielinās, un ja tas tā ir, tad vai mēs varam sagaidīt vairāk interesanta kvalitatīvas attura no komercmedijiem. Tā īsumā. Ja mēs runājam par sabiedriskiem medijiem, un par tiem, kas viņu klausās un skatās, vai iziešana no reklāmas tirgus kaut kādu ziņu varētu ietekmēt tieši saturu, jo pieņemsim, ziņu nodaļas žurnalisti, viņi arī agrāk nenodarbojas ar reklāmu, ja viņi gatavoja savu, teiksim, produktu, vai ar to ka būs kaut kādas izmaiņas, jūsuprāt? Izmaiņas galvenās ir tās, ka kā paši mediji ir solījuši, ka būs vairāk oriģināla satura, vairāk interesantu raidījumu. Tas droši vien vairāk attiecās uz Latvijas televīziju, jo televīzijā tās reklāmas pauzes ir bijušas garākas. Es pats esmu pamanījis, tagad gan ir otrā nedēļa tikai jaunajā gadā, līdz ar to nevarēšu ļoti rūpīgi analizēt un izdarīt kā stālajošas secinājumus, bet es esmu pamanījis, ka ir parādījušies jauna formāta Latvijas televīzijā. Kaut vai to pašu reklāmas paužu vairs nav, manuprāt, lielāko ties, vismaz tad, kad rāda kādas filmas. Tam būtu jābūt šādām te pārmaiņām, kas sabiedriskiem medijiem ļauj vairāk ražot satura, interesanta satura, kas ir izglītojošs, izklaidējošs, informējošs priekš saviem klausītājiem, priekš visas Latvijas sabiedrības. Ja mēs runājam vispār par valsts mediju politiku, vai viņa ir un vai viņa jābūt, ja ņemot vērā, ka tomēr mums, teiksim, brīva
brīva mediju, brīva presa, nav cenzūras, varbūt arī nevajag valstī kaut kāda veida, nu izņemot varbūt to sabiedriskus medijus īpaši regulēt. Nē, es domāju, ka noteikti vajag, un tieši pēdējie gadi ir parādījuši, cik tas ir svarīgi. Un tas ir saistīts ar to, kā ir attīstījušās tehnoloģijas, kā ir mainījušies mediju lietotāju paradumi. Arvien vairāk cilvēku lieto internetu medijus, arvien vairāk, droši vien, ka nu, gandrīz visi ar dažiem izņēmumiem lieto sociālos medijus, kur ir pilnīgi jauna sfēra. Tas viss pavēr, nu, ir daudz plašāks iespējas dezinformācijai, maldinošiem vēstījumiem, īpaši sociālajos medijos, bet kas ir vēl ļoti svarīgi, ka attīstoties lielajām globālajām interneta platformām, kuras lieto gandrīz katrs, un es runāju par Facebook, Google, citām vienkārši reklāmas ieņēmumi arī aiziet uz šīm te būtībā ārzemju platformām, mūsu nacionālo reklāmdevēju nauda, liela daļa, arvien lielāka daļa aiziet uz turieni, kas nozīmē, ka mūsu mēdiem paliek arvien mazāk naudas, par ko strādāt un par ko veidot saturu, un tāpēc ir vajadzīga arvien lielāka valsts, nu, lielāks valsts atbalsts, tieši tāda mediju politika, kā tad gādāt par to, lai pēc iespējas mazāk izplatītos dezinformāciju un lai pēc iespējas vairāk cilvēkiem būtu uzticama kvalitatīva satura. Un tāpēc es domāju, ka šīs gads tāpēc arī ir tāds, jā, tieši nozīmīgs no šāda Latvijas mediju politikas viedokļa, beidzot pirmo reizi, tātad, beidzot pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas mums ir šāds likums, kurš beidzot izveido atsevišķu sabiedrisko mediju padomi, kurš sakārto tātad šo mediju regulēšanas, mediju pārvaldības jautājumu. Nepulpē tagad būs daudz plašākas iespējas rūpēties tieši par komerc mediju attīstību, komerc radio, komerc televīziju. Es zinu, ka viņiem ir savi plāni, viņi jau ir strādājuši pēdējo gadu laikā, lai palielinātu valsts atbalstu, piemēram, arī Covid laikā, kad dramatiski samazinājās reklāmas ieņēmumi, Nepalpē, manuprāt, operatīvi reaģēja un kaut cik nu varēja tik valsts atbalstu sagādāja. Tā kā šis noteikti ir svarīgs, jā, kā tāds mediju politikas jautājums, mediju politikas attīstība. Iepriekšējais gads mums atnesa daudz jaunu izaicinājumu arī par tiem viltu ziņam. Tagad, nu, jāgrāk bija kaut kādas viltu ziņas tieši par Latviju no ārzemes. Tagad mēs jau redzam tas viltu ziņas lavīnu varbūt par to Covidu un vakcīnam. Kā jūsuprāt, medijiem jārēģē, vai tas ir valsts kaut kāds uzdevums veidot informācijas kampaņas? Tagad par to arī spriež, cik es sapratu valdība un jaunais veselības ministrs. Kā jūs to vērtējat? Jā, protams, jums pilnīgi taisnība. Es domāju, ka visi, kas sako līdz notikumiem un notiekošiem medijos un vispār informatīvajā telpā, to ir pamanījuši šo problēmu. Nu, tur ļoti, ļoti daudz un dažādi pasākumi, kuri ir visi vienlaikus kaut kā jāvirza uz priekšu, sākot jau ar to, kas tā devētais fact-checkings, ka tajā brīdī, kad ir pamanīta kāda nepatiesa ziņa, tad ir žurnālisti, kas to atmasko, vienkārši parāda, ka tas tā nav. Ir īpaši, ja runa par kādu ziņu, kas ir nepatiesa, apzināta vai neapzināta, maldinoša, bet ir redzams, ka tā ir pietiekami plaši izplatījusies, tad žurnālisti pienākums ir to piefiksēt, atmaskot, izstāstīt, lai cilvēki tam neticētu. Vienkārši ir jāveido pēc iespējas vairāk kvalitatīvā satura analītikas, pētniecības, lai pastāstītu cilvēkiem, kas patiesībā notiek, cik daudz saslimušo, cik nopietni tas ir, kā tas var attīstīties, ko cilvēkiem vajadzētu darīt. Par to, ka vakcīnas ir vajadzīgas, ka tās nav bīstamas, un arī, protams, jūs pieminētās, tādas informatīvās kampaņas no valsts puses, kas ir tāds strateģiskās komunikācijas instruments parādīt, ka valsts ir šeit, lai rūpētos par saviem cilvēkiem, ka valsts dara visu, cik nu šobrīd ir iespējams, ka nevienam neiet viegli, nevienam neiet labi visā pasaulē, un Latvija noteikti nav tas sliktākais gadījums. Tā kā tas ir ļoti, ļoti tāds komplekss gadījums, un tas atkal atsaucoties jūs iepriekšēju jautājumu parāda, cik svarīga ir tāda mērtiecīga mediju politika un valsts iesaista tajā visā apzinoties, ka valsts atbildība nav tikai veselības aprūpe, izglītība, ceļu struktūra, bet valsts atbildība ir arī informatīvā vide, un tāpēc arī valsts atbildība vairs nav tikai sabiedriskie mediji, bet arī pienācīgs atbalsts komercmedijiem, lai tie varētu normāli strādāt.
Jā, jums laikam droši vien zināms labāk, kas notiek pie mūsu kaimiņiem, Lietuvā, Igaunijā, kā tu strādā sabiedriskie mediji, vai ir kaut kāda liela atšķirība, es nezinu, varbūt vairāk valstu iegūda līdzekļus, kā jūs to varat? Ir, jā, atšķirības noteikti ir. Ar šo gadu Latvija pietuvojās Lietuvai un Igaunijai tādā ziņā, ka palielinot valsts atbalstu Latvijas TV un Latvijas rādio, tagad būs līdzīgāks budžets nekā Igaunijai un Lietuvai, bet joprojām mēs diezgan krietni atpaliekam. Ir īpaši ar Lietuvu, un Lietuva, manuprāt, ir ļoti tāds vērtīgs piemērs. Vēl pirms gadiem 10, es domāju, ka Lietuvas sabiedriskais medijs bija aiz Latvijas gan noteikti reitingu ziņā, arī finansējuma ziņā, vai līdzīgi, teiksim tā. Bet 2014. Gadā, kad sākās Ukrainas karš pēc Krimas okupācijas, kad pastiprinājās Krievijas dezinformācija, tas bija ļoti tāds mērtiecīgs lēmums no toreizējās valsts prezidents Grybauskaites puses, ka ir jāstiprina sabiedriskais medijs un tas, kas tika izdarīts, ka sabiedriskā medija finansējums tika piesaistīts pie ienākuma, pie ieņēmumiem no ienākuma nodokļa. Es tagad neizstāstīšu tieši precīzi, kā tas bija, bet būtībā tā, jo lielāk valstī ir nodokļa ieņēmumi, jo lielāks arī ir sabiedriskā medija finansējums. Un tad rezultāts ir tāds, ka tas finansējuma lēciens ir bijis ļoti liels, pateicoties tam, ka ekonomika ir attīstījusies valstī pēdējos gados. Un šogad, piemēram, ja Latvijas TV un Latvijas rādio, ja nemaldos, šobrīd kopējais budžets ir 35 miljoni vai kaut kas apmēram tāds, tad lietuviešiem, vismaz tika plānots, ka tas varētu būt 53 miljoni eiro, tādā mašķirība. Igauņiem ir kaut kur pa vidu. Igauņiem vienmēr ir bijis tāds, saucamais, bāzes budžets, viņiem piešķir līdzīgi kā mums ar valdības lēmumu. Viņiem nav šāda neatkarīgā mehānisma kā Lietuvā, bet toties viņiem tas finansējums vienmēr ir bijis apmēram pa 10 miljoniem lielāks nekā Latvijā. Tā kā, un arī šī pārvaldības jautājumā Latvija šobrīd nostājas vienādās pozīcijās, tāpēc, ka gan Lietuvā, gan Igaunijā jau gadiem ir bijušas atsevišķas sabiedrisko mediju padomes. Katra veidot, strādāt drusku pēc atšķirīgiem principiem, bet tas kopējais ir tas, ka tomēr sabiedriskiem medijiem ir jābūt savai pārvaldības padomai. Tas ir visās, man šķiet, Eiropas Savienības valstīs vai tūtam. Ja mēs runājam par Baltijas mediju izstādības centru, es zinu, ka jums daudz arī bija tāda, teiksim, konference, un arī varbūt kaut kādi kursi, tā var pateikt, tiem jauniem gadus jauniem žurnalistiem, kas tagad ienāk profesijā. No vienas puses tas ir pareizi, bet no otras varbūt kādam rodas jautājums, tomēr žurnalisti tiek sagatavoti, ja viņiem ir profila izglītība universitātes, teiksim, tā. Varbūt tur ir kaut kādas trūkumi, kāpēc, teiksim, pēc tam jāsagatavo, jāizglīto žurnalisti. Un tas ir tāds konceptuāls jautājums. Es negribētu noteikti kritizēt komunikācijas fakultātes, kuras ir gan Latvijas universitātē, Stradiņu universitātē un arī citur. Es domāju, ka negribētu noteikti kaut ko komentēt, bet citur pasaulē, piemēram, Vācijā, arī Francijā, manuprāt, pieeja žurnālistu sagatavošanai ir tāda, ka pa žurnālistiem lielākoties kļūst cilvēki, kuriem ir ieguvuši kādu profesiju, kuriem ir kādas nozars, neteiksim eksperti, bet ir, piemēram, beiguši ekonomistus vai juristus vai kādu citu profesiju, bet viņš jūt sevī gan aicinājumu, gan viņam ir arī talants strādāt medijos, un tad viņš iziet tādus padziļinātus kursus vai praksi drīzāk, kurā ir gan teorētiskas, gan praktiskas darbības, un tad viņš apgūst žurnālista prasmes. Un man dažreiz šķiet, ka varbūt tas arī ir pareizais piegājiens, jo, manuprāt, universitātes solā nevar iemācīt to, kas ir žurnālists, ir īpaši, ja tev nav, teiksim, tā diezgan liela dotība. Un arī redzēt gadījumi, kad par brīnišķīgi žurnālistikā strādā cilvēki, kuriem vispār nav augstākās izglītības, bet viņš ir vienkārši talants un viņam ir dotības un viņš strādā vienkārši lieliski. Tā kā tomēr
kādā brīdī ir nepieciešamas šīs praktiskās mācības, ko, jā, kā jūs teicāt, arī mēs organizējam, un mēs redzam, ka vajadzības ir ļoti, ļoti dažādas, un arī mēs strādājam ar ļoti dažādiem medijiem, gan ar reģionāliem, mazām redakcijām visās trijās Baltijas valstīs, kurās ir nu 5 līdz 7 cilvēki, un līdz lielajiem sabiedriskajiem medijiem visās trijās valstīs, un visur ir redzams, ka ir vajadzīgi gan tādas žurnālistikas pamatprasmes par to, kas ir normāla intervija, kas ir vispār ziņu raksts, kā to darīt. Un, protams, šobrīd ļoti, ļoti svarīgi ir šī te multimedialitāte, kā avīzēm pārorientēties uz to, ka arvien vairāk cilvēku viņus lieto internetā, kā strādāt ar mobilo telefonu, jo vairs nav nepieciešama profesionāla kamera un tā tālāk. Jā, nu varbūt atsevišķi tāda, es nezinu, nozara, ja tā var teikt, izmeklēšana žurnalistika, to, tur, protams, ka jāiegūda ne tikai, teiksim, savas profesionālas iemaņas un dotības, bet arī daudz energijas un arī līdzekļi, vai jūsuprāt, valstī kaut kāda veida jāstimulē šo tieši izmeklējušu žurnalistiku, jo, protams, visu cieņu, varbūt tiem, kas veidu intervijas un raksta sagatavo ziņas, bet nu, mēs jau sapratam, ka izmeklēšana žurnalistika, tas jau kaut kas pavisam cits. Noteikti, jo tas ir tieši pats dārgākais, pats sarežģītākais žurnalistikas veids. Un tāpēc tam, nu, un to mēs redzam, ka šis ir tas, kurš visātrāk pazūd vai samazinās, jo vienkārši grūti atļauties. Tam ir vajadzīgi gan resursi, gan laiks, jo tu nevari no pētnieciskā izmeklējošā žurnālista gaidīt, lai viņš katru dienu kaut ko sagatavo. Tāda normāla materiāla sagatavošanai būs vajadzīgi vismaz nedēļa vai pat vairāk. Un galu galā tev ir vajadzīgs labs pieredzējis, nu, visaugstākās klases žurnālists, kas attiecīgi dārgāk maksās un vienkārši ir grūtāk pieejams. Un jā, un to jau arī valsts dara, gan arī mēs, piemēram, Baltijas mediju centrā arī izsludinām savus grantus, tad ir būtībā divi galvenie kritērija vienmēr, vai tas ir pētnieciskais analītiskais materiāls, kam mēs piešķirām finansējumu, vai tas ir nu, tāds kā multimediāls, kas paplašina attiecīgā mediju auditorijas loku. Bet es domāju, var redzēt tagad, ka Eiropas Savienība, Eiropas komisija ļoti sasparojusies uz kvalitatīvu žurnālistikas atbalstu un tie granti, kas tiek piedāvāti, tie tieši ir mērķēti uz to, lai mediji varētu veidot analītiku pētniecību. Vēl pirms Covid-a parādījies tāda no apzīmējuma informācijas kārš, hibrid kārš. Jūsuprāt, arī pašlaik viņš notiek, jo daudzi eksperti uzskata, nu, ņemot vērā, ka Covid tagad ir visu. Tā ir skaitā arī, protams, Krievijā, arī viņam iet ļoti smagi. Varbūt līdz ar to tas informācijas kārš nav aktuāls pašlaik. Nē, es domāju, ka tas ir aktuāls, un es domāju, ka tas arī būs aktuāls vienmēr. Kāpēc mēs, un tas ir bijis arī, es domāju, vienmēr aktuāls ir tikai atšķīrušies metodes, atšķīrušies veidi, atšķīrušies, nu, moderni izsakoties platformas, kurās šis karš tiek izcīnīts, un kādreiz tās bija skrejlapiņas, ko meta no lidmašīnām, no gaisa vai avīzes, jā, tad tas parādījās, nu, radio, kā pirmais tāds masu informācijas līdzeklis, tagad tas vienkārši notiek milzonīgā ātrumā, socmedijos, ne tikai ātrumā, bet galvenais arī savā mērogarā, ka tu vari sekundes laikā sazināties ar cilvēku burtiski otrā pasaules malā, notiek tāda, nu, ja kādreiz tomēr tā informācijas nodošana notiek, ja tā varētu teikt, nu, nosacīt tādā vertikālā līnijā, ka bija kaut kāds informācijas avots, un tad nu, bija filtrs, kā mediju žurnālisti, kuri analizēja, izveidoja materiālu, un tad tas tika nogādāts pie auditorijas, tad tagad tas viss notiek pilnīgi horizontāli starp cilvēkiem, neiesaistot bieži vien ne medijas, ne politiķis, ne, un bieži vien mēs vienkārši pat nezinām, tāpēc jau ir tie sauc mediju burbuļi slavenie, kuros notiek, mēs varam tikai iedomāties, kas, ja, kādi viedokļi tur tiek izplatīti. Interesanti, ka otrdien bija Saeimas sociālo lietu komitejas sēdē komisijas, un turpat tas Daugavpils slimnīcas vadītājs teica, nu ko, mēs jau redzam, kā tikai pie mums nu, Daugavpils 10% mediķi ir gatavi vakcinēties, un protams, ka informācijas kampaņa, tas ir ļoti laba lieta, bet mēs redzam, nu, tas
teica to vadītājs, kas notiek sociālos tikos, un pat mediki to iespaidojas no tiem visiem dezinformācijas materiāliem. Līdz ar to, jūsuprāt, kā ar tiem viltu ziņam cīnīties, jo ir arī divi, teiksim, viedokļi. Viena uzskata, ka nevajag vispār pievērst daudz uzmanības, jo tā mēs palīdzam popularizēt šos viedokļus, tos viltu ziņas, bet otrie uzskata, ka varbūt pat tie viltu ziņas izplatītāji, viņam jāpārēc kaut kāda krimināla atbildība. Es drīzāk sliecos to otro variantu, bet tas, protams, ir jādara tā, lai nepārkāptu cilvēku pamata tiesības brīvību izteikties. Bet nu, pats svaigs piemērs ar prezidentu Trumpu, kuram atņēma gan Twitter, gan arī Facebook šķiet, un tagad arī YouTube It kanālu. Uz mūžu, jā. Es domāju, ka tas ir tāds, nu, varbūt ne pagrieziens, bet katrā ziņā nopietnas signāls, ka arī šajā jomā kaut kas mainās, jo sauc mediju viņu izmantošana attieksme pret tiem ir ļoti mainījusies. Es pats atceros, biju radio ziņu dienesta darbinieks, producents 2007. gadā, kad socmedija sāka tādu savu uzvaras gājienu, kad to cilvēki sāka tā ļoti plaši izmantot. Pirmajā brīdī tas tika uzskatīts kā tāds lielisks informācijas avots, kur tieši žurnālistiem vajadzētu to strādāt un veicināt, un ka tā ir tāda atgriezeniskā saikne ar auditoriju, kas palīdz uzzināt, kas notiek, ko domā. Un tad pamazām tas ir aizgājis tik tālu, ka tagad jau tie socmediji ir kļuvuši par galveno vispār tādu briesmu avotu, kur var musināt cilvēkus, izplatīt viltu ziņas un tā tālāk. Un tagad šķiet, ka arī pati nozare ir sapratusi, ka kaut kas ir jādara, ka ir vajadzīgi kaut kādi ierobežojumi, ka tomēr nevar tā, kas ienāk prātā, to es saku vai rakstu, ir jābūt kaut kādam regulējumam. Tomēr tradicionālā presē pēc tādiem strādā jau ilgus gadu desmitus, un ir pienācis laiks, es domāju, arī socmedijiem to darīt, un kā jūs teicu, domāju, ka Trumpa gadījums ir viens no tādiem. Tā kā tur noteikti būs kādas izmaiņas, kāds stingrāks regulējums, bet arī cilvēki vienkārši ir jāturpina izglītot, jāsaprot. Un es domāju, ka viņi arī kļūs gudrāki. Nu, ja tevi interesē tā kvalitatīvā informācija, tad tomēr viņi atradīs. Bet šis iedziens medija prātība tagad, cik es sapratu, kļūst ļoti aktuāls, jā, jo arī varbūt arī skolniekiem par to jāstāsta, un jo viņi, cik es sapratu, tagad pārsvarā arī patarē tos sociālos medijus, nevis tas avīzes un televīziju pat. Jā, bet tas ir interesanti. Mums arī ir bijuši dažādi mediju pratības projekti. Pagājušajā gadā vēl pirms, tas bija iespējams, pirms Covida mums bija kārtējā pilnas domas sezona, kad pazīstam žurnālisti brauca uz Latvijas skolām tikties ar vidusskolniekiem, stāstīt par to, kā top normāla žurnālistika, kā atšķirt no feikiem saucamajiem un ko ņemt vērā lietot socmedijas. Bet, jo likās it kā, ka tie jaunieši, kuri ļoti daudz lieto, ka viņi it kā vairāk ir pakļauti riskam līdz ar to, un kaut kādā ziņā tas tā arī ir, bet beigās mēs secinājām, ka varbūt ar skolotājiem patiesībā ir lielāks problēmas, jo viņas arī, nu, dažus nelieto, daži tomēr lielākā daļa lieto socmedijas, un viņi pat varbūt mazāk zina, kam pievērst uzmanību un kas vispār tur notiek, arī ir tehnoloģiski. Līdz ar to, jā, tur ir ļoti, un tie jaunieši kādreiz bieži vien bija ļoti zinoši patiesībā. Viņi varēja atpazīt, ka tas ir viltots vai tas nav īsts, un kā labāk darīt, un no kā uzmanīties, un tā tālāk. Un mēs atceros, pēc tam secinājām, ka mums ir jāveido nu, plašākas un dažādas mediju pratības programmas aktivitātes dažādām vecuma grupām, dažādām izglītības, nu, vispār, jā, bet skatoties pēc cilvēka izglītības, varbūt pēc viņu profesijām, nu, tas ir atkal tāds ļoti sarežģīts gadījums, kur, nu, viena recepta visiem noteikti nedarēs. Varbūt tāds pēdējais jautājums, kādi būs, protams, ka tas varbūt daļie būs tāda prognoze, ja spekulācija pat, kādi būs medija pēc tas pandēmijas, jo mums tagad populāra tāda doma, ka pasaule nebūs jau tāda, kad bija viņa pirms Covid, un droši vien jau medija arī mainīsies. Jā, tas ir ļoti labs jautājums. Es domāju, ka tagad tik sāk to analizēt. Nu, pirmkārt, mediji noteikti mainīsies, viņi ir mainījušies. Atceros pats kādreiz
šādas te Zoom intervijas vai Skype intervijas bija ļoti retos ekskluzīvos gadījumos, ja tur, nezinu, cilvēku vajadzēja sazvanīt no Amerikas vai no kaut kurienes. Tagad tā ir ikdiena, un es domāju, ka tas noteikti daudz kas arī paliks. Mēs paši redzam, ka nu, jau ir vienkāršāk jā, cilvēkus. No vienas puses ir kā cilvēks vienkāršāk sasniegt, no otras puses, sakal, daudziem tas ir iemesls nenākt uz pie tevis uz tiešu sarunu, jo es taču varu ar tevi Zoomā sazvanīties, un tas attiecās uz politiķiem, kuri dažreiz var tādā veidā izvairīties no tiešu sarunas. Bet savādāk, jā, tas ir tāds, nu, es domāju, ka gan jau būs arī tie tehnoloģiski izrāvieni, pateicoties tam, ka šajā laikā ir attīstījušās daudz šīs online platformas, gan saziņas, gan vienkārši informācijas pārraidīšanas, un ne tikai audio, bet noteikti arī video un dažādi veidi, un tas gan jau, ka būs atkal kāds lēciens, bet nu, tā galvenā mācība, jā, protams, ir tā par informācijas saturu, par to, kā var izplatīties jā, viltus ziņas, visādi bīstami apdraudoši vēstījumi un cerams, ka tiks izdarīt secinājumi, kā pret tiem labāk cīnīties. Jā, un varbūt valsts vairāk, es nezinu, vai sasniegtu auditoriju, domas arī par to, kā, nu, es nezinu, atbalstīt arī, es nezinu, komerc medijus, jo man liekas, ka tas ir vienkāršāk izdarāms nekā izveidot kaut kādu jaunu platformu un tad meklēt tos lasītājus, vai ne? Jau noteikti. Izmantot jau esošos, jā. Jā, noteikti, un ir jāizmanto, mēs arī esam savu darbību noteikti paplašinājuši pēdējos gados, ka ir jāiekļauj visi mediji, kuriem ir auditorija, kuri ir gatavi strādāt un strādā pēc kvalitatīvas, neatkarīgas galvenais žurnālistikas principiem. Un jā, kā es teicu, ir, es domāju, ka Latvijā tā ir arī vēl viena no problēmām, kas nebija mediju politikā, ka nebija tāda skaidra mehānisma, kā atbalstīt komercmedijas kvalitatīvas. Ir šobrīd, vismaz, kas ir labs notikums, nu jau dažus gadus ir sabiedrības integrācijas fonda. Jā, kas mēģina caur grantiem. Tā tīpaši, jā, granti, un arī saprotu, ka šis redījums to kāds līdzīgs programmas ietvaros, tā kā ir pirmās iestrādes, un tas mehānisms tiek pamazām veidots, tur tik vienkārši jāiegūt vairāk naudas, droši vien kādā brīdī vairāk jāpiestrādā pie kritērijiem, lai tā nauda tiešām būtu efektīvi izmantota, bet tā ir tendence visā pasaulē, ka kvalitatīva informācija, kvalitatīvs saturs vienalga sabiedriskajos vai komerc mēdījos, tas arvien vairāk kļūst par valstu atbildību. Paldies jums, Lievs, Janis Siks bija mūsu nu, tiešā ideā ar Zoomas palīdzību projekta vadītājs Baltijas mediju izcilības centrs. Paldies jums. Paldies jums. Vislabu. Vislabu. Katru trešdienu pēc 13:00 klausieties raidījumu Melu kontrole. Raidījumu ietvaros mēs kopā ar pieaicinātajiem viesiem, ekspertiem, Latvijas sabiedrības viedokļu līderiem, slavenībām, ietekmētājiem, dažādu sfēru pārstāvjiem. Centīsimies saprast, kas ir viltus ziņas un analītiski pētīsim reālus Latvijas un pasaules mēroga piemērus. Raidījumos diskutēsim par metodēm, ar kur palīdzību identificēt nepatiesās ziņas un meklēsim risinājumus, kā sabiedrībai patstāvīgi atklāt un apkarot melu izplatību mediju vidē. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Melu kontrole katru trešdienu pēc 13:00. Melu kontrole. Projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Melu kontrole saturu atbild SIA RNR LTD.